Jā, 29. aprīlī. 29. aprīlī visam drīz ar parādes braucienu pa Rīgas ielām oficiāli tiks atklāta 17. Gada motosezona. Šādā veidā motociklisti atgādina autovadītājiem, ka viņi un arī velospēdisti atkal ir uz ceļiem un visiem ceļu satiksmes dalībniekiem vajadzētu būt uzmanīgākiem vienam pret otru. Jāteic gan, diemžēl šogad uz ceļiem bojā jau ir gājis viens motociklists un trīs velospēdisti. Vairāk par to, kāpēc pavasarī ir jābūt īpaši piesardzīgiem uz ceļa, stāsta Ulis Birziņš. Lai gan pavasaris tikko ir sācies, vīri un dāmas jau izvilkuši savus dzels rumakas ārā no garāžām un devušies ielās. Motociklists Aivars Freimans motobraucēji šobrīd aicina būt īpaši uzmanīgiem. Nevajag sasteigt. Asfalts, lai kāda tā temperatūra ārā nebūtu, nu šajā brīdī 15 grādi, bet asfalts vienalga ir augsts un tā saķera ar riepu nav laba. Ja, un tas faktiski ir tā kā braukt pa ledu gandrīz, ja, tīpaši nu labi 15 grādi, 15, protams. Vasarā ne katru dienu ir 15 grādi, bet tad kad lien ārā kādos 5 grādos, nu jābūt ir ļoti uzmanīgam. Šogad uz ceļiem bojā gājis jau viens motociklists. Pērnu ceļu satiksmes negadījumos miruši 12 motociklisti un to pasažieri. Vēl 6 nokļuvuši aizsaulē braucot ar mopēdiem. Instruktors Ģirts Vilnis aicina motociklu vadītājus pirms sezonas atklāšanas iesildīties un atgūt pa ziemu nedaudz piemirstās braukšanas iemaņas. Tiem, kas var ziemā pabraukt pa kādu cross trasu vai vēl kaut kur, tiem tās iemaņas, protams, būs labākas, ja, ne vai tur pa ledu vai skijoringu ziemā braucot, ja. Tātad tiem, kas tātad nebrauc, tātad brauc tikai vasarā un tikai pa asfaltu, protams, tās iemaņas nebūs tik labas, tātad tiem pašiem arī vajadzētu padomāt par savām iemaņām un ko viņi māk un ko viņi nemāk. Savukārt, izbraucot uz ceļa, jārēķinās, ka daļa autovadītāji jau ir aizmirsuši par motociklistu eksistenci. Barbara tikai pērn septembrī nolika tiesības. Šogad iegādājusies motociklu un jau kādu nedēļu ar to braukā ikdienas darīšanās. Drošība esot pirmajā vietā. Dabūt to dzeltenā vesti, tētis izmaksāja, teica, ka vajag. Nu, skatos kaut kur piebremzē pie krustojumiem varbūt brīžiem. Tā. Viena tantiņa jau bija, kas man nepamanīja smuki, aizbraucu pāri, neskatoties. Visādi ir. Motociklis, protams, nav vienīgie mazāk aizsargātie ceļu satiksmes dalībnieki. Iestājoties siltiem laikam, uz ielām un ceļiem arvien vairāk parādās arī velobraucēji. Tādēļ ceļu satiksmes drošības direkcija autovadītājs aicina būt īpaši piesardzīgiem. Autovadītājiem jābūt uzmanīgiem vienmēr, bet nu, tomēr jāpaskatās ir no šis te nerakstītais likums skaties divreiz un it sevišķi, ja mēs veicam labo pagriezienu, nu bieži vien varbūt mēs neesam pieraduši, kad varētu no labās puses braukt velospēdisti, mopēdisti, nu tie, kas braukt uz malā, nu tad noteikti pirms griežamies pa labi, vēlreiz ieskatamies spoguli. Oficiāli Latvijas 2017. Gada motosezona pierocinot visu Rīgu tiks atklāta 29. aprīlī, bet kā redzams jau tagad gan motociklistiem, gan velobraucējiem, gan autovadītājiem pirms katra manevra veikšanas vajadzētu skatīties divreiz. Ulis Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.